Kamēr ziema un sniegs vēl neatkāpjas, graudaugu audzētāji ar pavasara darbiem spiesti nogaidīt. Lielākā neziņa un rūpes par ziemāju laukiem, jo kultūrām atrodoties zem biezās sniega kārtas, pamazām draud izsušana. Zemnieku saimniecības Mežvidi īpašnieks apskatot savus laukus prāto, ka 20 gadu saimniekošanas laikā pavasara darbi tik ļoti vēl nav iekavējušies. Ap 1200 hektāru apsaimniekotajām zemes platībām, no kurām aptuveni 100 aizņem ziemāju kultūras, par kurām viņam šobrīd vislielākais satraukums. Cik būs no šiem hektāriem jāpārsē, grūti pateikt, bet nu, noteikti, ka savi 10 līdz 20% būs noteikti. Ciets vairāk būs ziemas raps šobrīd, jo tas jau parāda, ka piebrauc pie lauka un lauks smaržo kā skābarības lauks, tad ziniet, ka nekas tur labs apakšā nav gaidāms. Valsts stendes graudaugu selekcijas institūta pētniece Solveiga Maļecka apliecina, ka patreiz notiek cīņa ar laiku. Ja sniega sega saglabāsies, ziemāji cietīs vēl vairāk. Siltā temperatūra dienā sāk jau atkausēt arī augsnes virskārtu. Un vietās, kur ir pārlieku mitrums, auga var ciest no izslīgšanas. Naktī atkal veidojās šīta ledus garoziņa. Nu, un zem biezā sniega, siltajos pašreizējos apstākļos ir ļoti labvēlīga vide dažādi šo te sniega pelējumu attīstībai. Pērnap mēneša vidu zemē tika sēti jau vasaras mieži un rapsis, taču zemnieki pie dabas untumiem jau pieraduši, tāpēc spiesti samierināties, ka pavasara iestāšanās katru gadu ir atšķirīga. Sanāks visi darbi 100% grēzē, tā būs gan sēja, gan minerāla mēsla sēja ziemājiem, tāpat būs jāsēja vasarāji, ja? Tāpat jāveic pirmās lauka apstrādes, jāmiglo. Viss šie darbi sanāks, varētu teikt tā, ap kādu es rēķinu, pie labākiem nosacījumiem, pie šīs sniega segas varēsim sākt pēc 20. Datumu, varbūt atsevišķos laukos, kur būs smilšaināk lauk, bet māla lauk padosies, jau mēneši paši beigs neātrāk. Lauk būs ļoti nevienādi. Nevienādi nogatavosies labība šobrīd, ja? Tas arī skaidrs, viņš nebūs vienādi. Atšķirībā no rapša ziemas kvieši vēl pagaidām tūras, taču ja sniega sega saglabāsies, izsušana draudēs arī tiem. Graudaugu audzētājs rēķina, ka salīdzinot ar iepriekšējo gadu, jau tagad var teikt, ka šis gads nebūs no tiem veiksmīgākajiem. Pagājušajās gads bija izcils, es domāju, ka tāds gads, kā bija pagājušajā gadu visiem lauksaimniekiem un sevišķi arī Kurzemes galā, kad tās ražas jau pietuvinājās Zemgals, tas jau bija Kurzemē, jau bija godīgi sakot sasniegums. Zemnieki nenoliedz, ka sniega sagas esamība uz laukiem ziemā bijusi labvēlīga, taču tagad viņi seko līdzi laika prognozēm un izmisīgi gaida kārtīgas pavasara lietavas, kas ielgušo baltumu no viņu laukiem izkausētu. Dace Mīriņa, Jurģis Rudaks, Talsu televīzija.